nu, Rīgas par tevi. Nu, paldies, paldies liels. Turiet, man jau tepen tezām dienā paties izturītā, kā 6 gadu laikā grib pašveidrot. Jānes, tu pārnavam tam brīdz 9 miljonu un par 6 ties izturītāji katram pa apvidē pa 5-6 miljonu eiro. Tas ir jā, 8 cilvēki, nu, 5 miljonu nopelnīs, ties izturītāji. Kāds viņiem ir tas garīgais un fiziskais ieguldījums, lai viņiem maksātu visiem 100 miljoni. Nu, bet taču ir jā, kaut kā taču tā tauta ir jāsagriež un jāizsūc, un savādāk nevar, tur vajag lielu naudu maksāt tādiem asins sūcējiem. Citādi, nu, tas nav viegls darbs ņemt un slaktēt tautu. Es atceros, kā tas veidojās, es arī savā laikā esmu tiesā, par ties izturītājs strādāju, atceros, kā tur pastū malā, kā iepīdīja to pats Jānis Stepānavu, kā tur bīdīja likumus, tas jau... Andris Šēl tur iesaistīt, tur jau viss ir no pašas sākuma ir iestrādāt, kā uz otru rēķinu dzīvot. Un faktiski tev tur sodu uzliek, bet ja tev aizsūt tiesa izturītā, tad tas dubultās. Ne tā, ka tev nav jāmaksā tiesa, bet likums paredz izlabēt likums. Tā ir tāda asinsūsē. Bet kādā ziņā nav jāmaksā viņiem? Ko tu ar to domāji? Kaut kāds likums ir par to? Es jau tev joka pēc, nu tā joka pēc, man jau ir arī ventes, šo dažas gadus atpakaļ ventspili uzdāvināju. Es jau tev varētu ar 500 ventes ietvēt, varbūt ventspils naudu viņu apzīst. Nē, ko tu, nē, Ventspils nauda man pilnīgi neinteresē, tas ir šis degradēts savu čoniņienas status, man tas, ka pilnīgi nav vajadzīgs. Bet man interesē... Tas jau ir ļoti leģitīmi, nav tā ir pārbaudīti tūkstošiem... Nē, ne dzintara gabaliņas, ne ventus nevajag, jā, bet ot, Baltijas... Agrāk arī medu deva. Baltijas ir gan ir ļoti leģitīma lieta. Atceries, un pat tās nedēļa atpakaļ ir apkā īrija atradas 5000 gadu sviesta. Vēl varēja sēst. Ko? Atradāt. Nu, jā, nopietni saku. Īrijā, nu, kaut kur nedēļa atpakaļ bieģi, pirms 10 dienām laikas ļoti ātras. Atradas sviestu. Nu, kaut kur vienā vietā bija 2000 gadu, nu, no 2-5000 gadu vesu sviestu. Purvā. Nu, jā. Un cilvēki tajā laikā norēķinājās ar sviestu. Jā. Un tas saproti, viņš pat bija ēdams. Nu, vienīgi tie speciālisti ieteikti nemēģināt, bet teorētiski praktiski viņš bija arī ēdams. Jā. Super. Jā. Nu jā. Bet no ar sviestu un medu tu nenoemitēsi miljardu, ko mums vajadzēs vismaz 8 miljardus, lai sāktu Baltijas jūru tīrīt, jā? Un tāpēc... Paklausies, ja 10 tiesa izpildītāji nepilnos 6 gados, tad nopelnīs kopā ņemot kaut kur 100 miljonu, var iedomāties, kas tajā valstī iedzīvojas. Nē, nu tas taču ir skaidrs. Tas viss ir sīkums. Nu, tu noziedznieku tur netrūkst. Un tā ir organizēta noziedzība, jā. Un viņi vienkārši vajag kriminalizēt un... Organizēt noziedzību, kuru labēja saimā. Nu, jā. Nu, tā ir fašistiskā saima. Pirms desmit gadiem vēl tādu likumu. Tā ir... Cilvēks strādāja par algu, viņam bija tieta alga, un tur tā patās bija cilvēks, kas gribēja strādāt un iet arī, teiksim, par 1000 eiro vai 2000 eiro, arī par 700 eiro, kad gāja strādāt. Bet dieva tikuma... Tev šobrīd nākas maksāt it kā tās sodu nūrts un būs
paskatīt, kā tā summa dubultojas tiem tiesa izsūtītām, kādā sakarībā. Bet Dieva tikumu nezināšana neatbrīvo no atbildības. Un šit... likuma zināšana simkārtīgi pastiprina atbildību. O, tieši tā. Bet jāsāk, nu, protams, ir jāsaprot, ka viņi ir ievilināti šajā slazdā, un viņi arī ir upuri. Nav viņi no laika gala pēc traktura tie cilvēki, es viņu pazīstu un atceros. Viņi bija pelēcība. Viņi bez inicijācijas. Viņos nav nekā radota. Viņi ir skaudīgi. Nu jā, nu tādus jau arī, tādus arī viņi ņem, un tad tādus viņi arī izmanto. Cēle, nāci, bīdī tos likumus, un viņi kā rīgi suņi pie tā kaula un ģērs. Nu, protams, jā. Protams, viņi ir apturami. Viņi ir apturami. Nu, protams. Protams. Mīļumiņ, bet tieši tā tas arī notiek. Jo visi šitie jevriki un visa šī nauda saucamā, kas, kuras segums ir vienīgi ASV dolārs, ir sātanisma melnā maģijas plūsma, jo ASV dolārs ir melnās maģijas plūsma, kurai nav nekāda vērtību seguma, ja? Kuru emitē Rothschildu mafija, ja? Un tāpēc viņi ir iesūkuši savā slazdā visus pasaules resursus. Un vienkārši tas notiek, tieši pareizi, kā tu pateici, tiek pasludināts, ka šī melnās maģijas sistēma ir sātanistiska un viņu nedrīkst lietot. Un to, tu, un ar to pilnīgi pietiek. Tikai tik, cik mēs viņu iedodam. Tikai tik, cik mēs tā iedodam. Ja mēs sākam teikt, ka šī nauda ir melnā maģija, mēs to nelietosim, tad visa tā enerģija pazūd. Ja? Un ar to pilnīgi pietiek, kad viens ķoniņš to pasludina, bet to sludinājumu vajag izplatīt cienīgi. Ja? Un visiem sākt atzīt un sākt lietot. Viņi taču neko nevar atbildēt, viņi var tikai izlocīties, jo tur jau vienkārši viņiem izsniedz koalīcija padomi, viņiem izsniedz lapas un viņi vēl tā kā koalīcija padomi liek. Pieci masoni visiem pasaka, kā jāvēl. Jābūt kontaktā, nepārtrauktā kontaktā. Nu,
Nu, tas taču ir speciāli, tā ir speciāli uzdizaināta sistēma, lai varētu visu piemuļķot. Nu jā, bet Beļģijā viņi pat dabūja visas baznīcas nost un piedāvāja cilvēkiem izmantot, kā viņiem vajag. Ja? Tur baznīcās sataisīja kultūras namus un svētnīcas, senkultūras un visu ko. Ja? Bet te taču ir pilnīgs totalitārs Vatikānas režīms. Te ir pilnīgs. Jā, nē, tas nav iespējams. Godīgums šajā sistēmā nav iespējams. Vilor, šito tu tiešām atceries. Godīgums šajā sistēmā nav iespējams, jo mēs esam piemuļķoti izmantot negodīgu naudas līdzekli. Un mūsu darba augļu apmaiņas līdzeklis līdz ar to nestrādā. Nē, nu, Viloriņ, tu tagad tomēr, es saprotu tavu sarunu, bet vienalga tu skaldi matus pa sīkumiem, jo mēs esam pilnīgā melu jūrā, mēs esam melu jūrā iemesti, ja? Un mums ir jātiek vaļā no jevrikiem, un mums ir jāemitē pašiem savu naudiņu, un to arī tu, pa to arī tu neesi vēl ritīgi sapratis, ka nevis Rotšildi emitēs ar saviem dolāriem mūsu naudu, bet mēs paši, ja? Un to mēs esam tiesīgi darīt. Un redz, es aizsūtīju šitam tiesu izpildītājam tos biriņus, un viņš saprata, ka tas ir leģitīms maksāšanas līdzeklis, un viņš ierakstītā vēstulē viņu man atsūtīja atpakaļ. Jo viņš ļoti labi zina, ka tas ir ļoti spēcīgs līdzeklis, ja? Un tur ir tā atslēdziņa, jo visa šitā gaušanās par šito melu jūru mums neko nedos. Bet labi, tu man 3. augustā atbrauksi uz Siguldu līdzi. Nu jā, man 3. augustā viņi mēģinās atņemt šito sētu robežu. Man vajag pēc iespējas vairāk atbalstītāju, pats saproti. Un ne par to iet runa, bet man ir, es jau savādāk darbojos, ja? Man ir,
kā tu zini, man ir arī video dokumentālie par visiem procesiem. Es dokumentēju šos noziegumus pret tautu, ja? Un tajā brīdī, kad es izplatu pareizo risinājumu, ja? Tad ir ļoti svarīgi, lai arī cilvēki var redzēt, kad ir cilvēki, kas atbalsta to, lai nesāktu savukārt, ka tā tur traka šizofrēniķi, ja? Kā viņi tagad dara. Jo vairāk ir atbalstītāji man apkārt, jo skaidrāk, jo vairāk cilvēki sāk pētīt šo risinājumu, ko es piedāvāju. Jo viņš ir bezgal vērtīgs, kad viņi sāk pētīt, viņi saprot un atbalstīt sāk. Ja? Un beidzot sāk lietot pašu emitētus naudas līdzekļus, kas ir vissvarīgākais. Nav citas izējas mums. Nav. Un šobrīd mēs varam to izdarīt, un tas ir jāsāk darīt. Labi, Viloriņ, man tagad man šodien vēl ļoti daudz, kas jāpaspēja sarakstīt. Kamēr tu viņiem pretī nešķitīsi pa kabatu viņiem pašiem, viņi ir brīvi, kā rīgi suņi tev metīsies virsū. Viņi nav pēdējo 20 gadus ījūtas ne slāpe, ne karstu, ne sāpes. Viņi ir ījūtas ārkārtīgu lielu varu pār 500 cilvēkiem. Jā, tur ir atlasīti ritīgi sadisti, tur pēc, burtiski tur ir tāda atlase. Kad... Viņi tā, nu kāda atlase, viņi tādi bija, viņi atceros, kāda viņi bija nožālojami spēlēti, viņi nekad nav mīlējis personi, viņi ir necinājusi personi. Jā, nu viņus ar vienu rīkojumu ir jāatstādina, nu... Nu, viņiem taču vajag tikai hienas, tu traksnēs. Ka viņiem to palīdzēja darīt tas pats Aivars Borokovs, tas pats Bunka, tas pats Godmans, tas pats Šēla, neaiznes, ka tie to palīdzēja viņiem darīt. Nu, jā. Kujās, maizīgs, ir visas bankas, tas ir visas... Nu, tas ir viss banku algotņu schēma. Jā. Bet konkrēti, kas? No Rietumbankas, kas? Jā. Nu, bet no dieviņa tētiņa, nu visa banku sistēma taču ir uzpirkusi algotņus un uztaisījusi šo resursu ekspropriācijas schēmu. Bet Viloriņ, neļausimies skatīties uz šiem nabaga... hienām, kas arī ir upuri. Jā. A kā tev, lai tevi nesamīca? Nu, kas mani var pataisīt pa pajoliņu? Es taču neiešu uz to psihušku, kur noziedznieki var tiešām uztaisīt man pa pajoliņu. Nu, jā, nu. Un tāpēc, bet Vilori, tātad